Kā jau ir? Apstējies jau? Ko? Apstējies, apsveic. Es nevaru apsveic. Tikpat daudz es tevi apsveic. Redzēji, jā, vadējā? Redzēji. Skatās, tas jau jūs tā, ar Pēteru kopdarbs izskatās. Redzēji, tur kāds Pēteru zīmogs arī. Ir zīmogs. Jā, nē, arī orģināls. Ja tu zini, tad zini. Tad ir zirgi, jo? Uz diviem. Vienīgi vajadzēja uz vienu to glazno. Tad viena glazna ir ar jūtību pakaļ. Es tā. Es tikai skatos, kur darbas maksā 300 eiro. Gan glezniecīskā ziņā, gan visā ziņā. Nu jā, bet tu... Nu, kas tev nepatīk? Nē, nu... Nē, nu, viss ok, viss tu... Tu baigi padomu laiks atcīt viņš. Padomu laiks? Jā, es kaut kādu padomu laiks... Nē, nē, es vienkārši kādreiz... Nu, tāda raža sievāka. Nē, man, nu jā, nu... Tev tāds asociācijas? Man asociācijas tāds. Nē, man tikai personīgi. Man gan baigi. Es jau tu neesi. Man viņš asociējās ar Pīteru Brēgeli. Labi. Bet nē, smuki jau ir. Bija tāds holandiešu plaznotais Pīters Brēgels. Viņā bija arī tāds simbolis. Tāds jā, simbolisms. Jā, simbolis. Kā tev manējais? Viņš ir tāds smuks. Jā, viņš ir smuks. Tiešām. Dabā glaznotis. Jā. Tad nē, darbs. Es esmu dzīvokļu glaznoju. Tur bija vecais šķūnīs vēl tāds, nu, tāds puspārējās. Jā, tu man stāsti, tur bija sastīgi vēlks, jā. Un šis ir smuks? Viņš bija redzēts. Tā. Bet tā visi, īstenībā, es domāju, ka būs... Es man patīk vecām krāsas, tas jērķis ir jūrīgi. Man jau patīk, ka tas kad ir divas tēlops, tā kā vajag tas galva loks, vajag piedoties. Bet tas viss nokvērbs tāds, vajag labs. Bet ir feilītis, tas šķīt ir tāda smuka, tā bet tas eļļa, jā? Nē. Tā ir eļļa, jā. Šķīt ir uzlicis. Nu, eļļa ir arši. Jā, jā. Sākumā. Vajag labi izskatās. Patīk. Tāpēc viņi nepagabināja. Ļoti neizdarīja. Nu, nē, nu, tev ir... Nē, viņš ir tāds... Man prasa, man pēle prasās tajā.
Nu, tu esi tāds komis, ka šita daba arī tā noskaņa. Nē, nu, nē, nu, nē, nu, tu... Tev ir tās pēc tāds komiks. Vai nu peļu slasts? Jā, nē, nē, tas būs cits. Tā arī var darīt, bet viņš tā nē. Nē, es zinu, ka viņš tā nē. Es tā saku, nē. Jā. Es esmu, jā. Viņš cerēja vēl. Viņam divi darbi izlikti ir. Vaļākiem ir divas jau varēja iesniegt arī. Šis arī labi, šis te tā zvīņa, forši tā zvīņa. Labi, labi uztaisies. Bet nevien akvareļu, ko mēs nevisējām. Bija kāds akvareļu? Akvareļu? Man kas nebija neviens akvareļu. Eku ir šitie, kas balda buja. Olīte. Gulbe. Jā, jā, bupas. Bupas. Guldis roga. Jā, jā, jā arī roga. Šitie, nu, dabūja balda, jā. Un tas jaunietis. Roberts Mūzes. Jā, šitie visi. Jā. Lobeži. Viņš izsaka šo uz vienas sienas izrādās. Tā, nu tā. Nu, jau uzreiz. Manējais.